Hejo, darbie draugi, jūs esat atpakaļ Udons TV un ir jauna CSGO epizode priekš maniem kvēlākajiem CSGO faniem, yeah! Nu ko, darbie draugi, šodien izspēlēsim kārtējo competitive spēli, būs The Dust 2, un, bet pirms mēs sāksim ķersimies pie šīs spēles, gribēju jums parādīt savu inventoriju. Varbūt kāds vēl nezin, varbūt daudzi jau zin, bet lūdzu paskatieties man inventoriju un paskatieties 4. skinu. Ir, tas ir mums AVP Asimo, oh my god, kuru man uzdāvināja šis čalis. Lūk, kur viņam, viņš pat tagad šobrīd sēž online, kad es filmēju šo video un spēlē competitive, kas ir Čukers. Lūdzu, uz ekrāna jūs varat arī redzēt viņa bildi. Viņa īstais vārds ir Sandis, jā. Un tiešām, Sandi, liels tev. Liels paldies, veicīties, tiešām to respektēju. Paldies par šo Asimo. Un viņš pat šo skinu ir nosaucis manā vārdā Udons TV ar lieliskiem Kenny S uzlīmēm. Un lielis, tiešām paldies tev, liels paldies tev, liels par šo Asimo. Es ar viņu tagad vienkārši šaudos. Tas ir man viennozīmīgi šobrīd mīļākais skins, tāpēc tiešām liels paldies tev, Sandīt, tu tiešām man pārsteidzi un super vecīt, super, tālāk, darbie draugi, bet es domāju, ka mēs varam pirms atkal ķermies pie spēles, gribētu atrūstaisīt vienu trade-up contract un paskatīsimies, kas no mums tā, no mums izveidosies šoreiz. Jo kā jau es pēdējās epizodes kaut kā taistos trade-up kontrakts, tāpēc paskatīsimies, saliksim 10 ieročus un kas no tā būs. Nu ko, darbie draugi, es esmu izvēlējies 10 ieročus, nu tādus, kuri man nav vairs tik vajadzīgi, un paskatīsimies, ko mēs dabūsim par šiem ieročiem pretī. Spiežam processed un parakstamies, mums būs atkal parakstīsimies kā Udons TV, come on, un spiežam submit kontrakt. Nu ko, un skatāmies šeit, būs name of record good, un skatāmies receive it good, un mēs iegūsim par šiem ieročiem mag 7 hit. Oh my god! Plus mīnus tāds lielisks, tāds mag 7. Man liekas, kaut kādu laiku atpakaļ man viņš ir bijis. Ot īsti es neatceros, bet tīri tāds simpātisks. Simpātisks izskrās, spiežam continue, jā. Un lieliski, lieliski šis mag 7. Manuprāt, viņš man noderēs, es viņu uzreiz varētu pārt uzreiz city side'ā. Un tālāk, darbie draugi, tāpēc es domāju, ķersimies pie šī competitive spēles un paskatīsimies, kas tur notiksies. Yeah, aizie! Nu ko, darbie draugi, mačs ir sācies, Dust 2. Nu ko, pirmais rauns, pistoļu rauns, momentāli dodamies pa midu. Un kā jūs redzat, vesels bars, vienkārši visi teroristi dodās uz B. Un te jau viņi laužās ārā, šau, un lieliski vienu heidiņā paņemu. Un tur jau vesels bars, man atkal priekšā, vēl viens iznīcinās, lieliski. Un tur jau vēl viens B, un vēl viens, lieliski. Un tur jau ar manīm tie galā, bet jā, divi kili manā kontā. Un counter terrorists win, lieliski. Manēja visi tiek ar viņiem galā, un rezultāts ir 1-0. Un ir iesācies otrais rounds, 2-1 manā kontā, nu un dodamies uz B. Un te jau mēs laužamies iekšā šārs longā, un viens paņems lieliski, te viens labajā pozītē, lieliski, es tiek ar viņu galā, un MVP manā kontā, un Country Terrorist win, 2-0, yeah! Nu ko, un ir iesācies trešais round šajā competitivā, kā jūs redzat, pirmā vietas komandā, un 4-1. Atgādināšu, ka šī spēle tika izspēlēta jau pagājušo gadu, bet es gribēju viņiem parādīt šajā epizodē. Un te jau es laužos iekšā šortā, vienu vienu darasam, lieliski heidiņā, solīgi. Un tur es ieraugu aplantā pēdējo atlikušo teroristu. Un skatāmies, un viņš aizskatītē, un lieliski. Nē, tur nebija es, bet tur bija mans komandas biedrs. Bet jā, mēs tiekam ar viņu galā, un rezultāts ir 3-0. Nu ko, un ir iesācies 4. raunds šajā spēlē. Un dodamies longā, paņemam granātiņu, un metamies šo tunelī. Bet tur, diemžēl, neviens tajā brīdī nebija, aiziet.
Un te jau es eju pa tunelīti. Skatāmies, kā jūs redzat aiz sienām. Mēs varam redzēt divus no teroristiem. Un lieliski heidiņā vienu paņemu. Un tur jau ar manim tiek galā otrs terorists. Un pēdējais lieliski. Manais komandas bieciņa iznīcina divus no teroristiem. Un rezultāts jau ir 4-0. Nu ko, un ir iesācies piektais rounds. Momentāli nopērkam Hyper Breast. Man šī M-ka vienkārši pieturjē. Es domāju, ka jums arī visiem patīk šī M-ka Hyper Breast skins. Nu ko, sākam! Un te jau lienāra viens no teroristiem. Tajā brīdī es jau viņu pamanu un šo lieliski tieku ar viņu galā. Pārlādējam. Un es jau dodos iekšā longā un skatāmies pa labu, uzreiz būs teroristi divi gabali. Šo. Un nē, viņi tiek ar manīm galā, bet paskīsimies, kā veiksies mūsējiem. Un manējs ieraugās, dodos ar viens. Un nē, viņš netiek ar otru galā. Nu ko, pēdējais atlikušais terorists. Un counter-terrorists win, lieliski! Terrorists neuspēj noplantot bombu un jau 5-0. Nu ko, un ir iesācies sestais rounds, dargie draugi, atkal momentāli iegādājamies M-ku un Hyper Breast, lieliski, man tiešām patīk skatīties uz šo skinu, cik viņš forši izskatās, Un lieliski, vienkārši paņemam vienu no teroristiem heidiņā. Un tur jau nāk ārā vienkārši teroristu bars. Skatāmies, kāpēc situācija. Aiziet, man ļoti maz kāpē. Un jā, viņš tiek ar manīm galā. Nu ko? Un jā, tur jau manējais pēdējais. Gribēja skriet uz B, atdenotēt bombu, bet viņam tas neizdodas. Viņu novāc un 5-1. Nu ko, un ir iesācies 7. rounds, kā jūs redzat, 8 kill, 4 dead manā kontā. Atkal ņemam Hyper Beast un dodamies uz priekšā. Un te jau ložamies iekšā B un lieliski vienu paņemam. Un tik manu mēs ieraugam un nē, mūs ar mums tiek galā viens no teroristiem. Nu ko, skatāmies tālāk. Un lieliski manējais iznīcina pirms pēdējo terorists un pēdējais terorists ir palicies. Un pēdējais, šo, lieliski, manējais Cruels tiek ar viņu galā. Nu ko, un rezultāts ir 6-1, nice. Nu ko, un ir iesācies 8. rounds, 9-5 manā kontā. Pirmā vieta pārliecinoša komandā. Nu ko, un dodamies. Un te jau mēs ejam iekšā B un skatāmies, ka bomba ir noplantot B. Un tur viņš ir zem lodziņa. Davai šo, un lieliski es viņu iznīcinu, un tur jau manējais komandas biedrs atdonēja to bombu, un rezultāts kļūst par 7-1, lieliski. Nu ko, dargie draugi, ir iesācies 9. rounds šajā kompetitīvā, nu ko, dodamies uz B. Un tur jau nākārīt, un lieliski es jau viņu iznīcinu. Un es ir agon, jā, es neuspēju ar viņu tik galā, un vienkārši terorists man novāc, nu ko? Un jā, un tās bija mans pēdējais dzīvais, un terorists šoreiz tiek ar mums galā, un rezultāts jūs par 7-2. Nu ko, un ir iesācies 10. raunds šajā spēlē, nu ko, joprojām situācija nav mainīsies manā kontā, dodamies uz priekšā. Un te jau mēs vēl ieraudzīnē, un lieliski keņā, un šo, un lieliski vēl viens manā kontā, sulīgi. Un jā, pēdējais atlikušais terorists bija paslēpies uz kastītēm, un jā, viņš tiek ar manīm galā, bet lūdzu, tur jau mans komandas biedrs Cruels, nejaši fantastisks novālē viņu, un rezultāts kļūst par 8-2. Nu ko, un ir iesācies 11. rounds. 11. rounds, kā jūs redzat, 13-7 manā kontā, viens MVP. Nu ko, dodamies B un skatāmies, tur jau ārā nāk momentāli teroristu. Un viens iznīcināts manējie komandas biedri vienkārši iznīcina divus no teroristiem. Nu ko, vēl tikai 3 palikušie. Un te visi iešā un nevēršā, un lieliski tieku galā ar 3. teroristu un vēl tikai 2 ir palikušie.
O, tur jau mani komandas biedri tiek ar pēdējo galā. Nu, ko rezultāts kļūs jau par 9-2. Nice! Nu, ko un iesācies 12. Rounds, dārgie draugi. 14-7 manā kontā. Un momentāli dodamies iekšā B. Un tas, kā mēs turim agar un lieliski heidiņā iznīcin vienu no teroristiem. Momentāli iepriņam granātu, dodamies iekšā. Un skatamies. Kā jūs redzat, viens ir aizslēpies un šai, un jā, viņš tiek ar manīm galā, yeah! Un lieliski, un jā, kontraterorists vien! Mani vienkārši atkal apstrādā viss no teroristiem un 10-2. Nu, ko un iecāsies 13. Rounds, darbie draugi. 15-8 manā kontā, un dodamies iekšā. Un te jau skatās, viņš izmanā, un jā, viņš tiek ar manīm galā uz trepītēm pie ķonkas. Un protams pēdējais, un nē, viņam neizdodas. Viņam tā jau izdevās 2 kills savā kontā gūt, bet viņam neizdodas gūt pēdējo. Un terorists pierāl vienu punktu un 10-3. Nu, ko un ir iesācies 14. Rounds, dārgie draugi. Momentāli dodamies pa mīdu un skatāmies, tur jau terorists pars vienkārši dodas. Divi dodas uz B un skatāmies momentāli. Un bang! Ar smedrap! Un jā, tur es mazliet viņu sašujos. Un tur jau ar mani momentāli tiek galā. Un kontraterorists vien lieliski. Manēja tiek ar viņiem visiem galā. Un rezultāts jau ir 11-3. Un ir iesācies 15. Rounds, dārgie draugi. Nu ko? Kā jūs redzat, manā kontā 15-10, viens MVP. Bet nu ko, tas ir tikai sākums, dārgie draugi. Un tur jau es dodos uz priekšu, un tajā brīdī es un lieliski es tieku galā ar atlikušo pēdējo teroristu, vienkārši šeidiņā iznīcinu, un 12-3 noslēdzās šis rounds, un tūlītās mēs spēlēsim jau teroristu lomā, jē, aiziet. Nu, ko aiziet 16. Rounds, pirmais rounds, kur kā mēs spēlējam teroristos, un pistoļu rounds, un skatamies, kas viņā notiksies. Un te jau mēs dodamies iekšā A plantā, un tur jau mēs redzam, ka viens no kontraterorisam un lieliski es ar viņu tieku galā un momentāli plantoju bombu. Un bomba ir noplantota, un tikmēr skatāmies, kad ir atlikuši divi kontrateroristi. Un terorists vien, jā, pēdējais atlikušais arī tiek iznīcināts, un tās ir beigas un 13-3. Un ir iesācies 17. Rounds, kā jūs redzat manā kontā. 17-11. Vietā ir viens no maniem, kam ir 19-7, bet tas tā nebeigsies, dārgie draugi. Un lieliski, tur jau es uzreiz momentāli iznīcinu vienu hediņā. Un vēl viens mums ir aplantājis kastēm un šā. Un lieliski, vēl viens tiek iznīcināts. Un tur jau 19 kilu uzreiz manā kontā. Un vēl viens ir mums longa. Skatāmies. Un tevi es dodos iekšā, un lieliski tieku arī ar trešo galā, un lieliski MVP manā kontā, un jau 20 kili, yeah, come on! Nu, ko un ir iesācies 18. Rounds. Nu, ko, kā jūs redzat, atkal esmu pārvietojis uz pirmo vietu komandā, ar 20 kiliem 10 dediem, un skatamies, tur jau mums no longa vienkārši aktīvu pressingo kontrateroristi, un aiziet, lieliski! Ja viena ar tiek galā. Un lieliski es tiek galā ar vēl vienu. Un ir pēdējie divi kontrēgas. Un šau. Davai. Aktīvāk. Šau, yeah. Hediņā. Lieliski man noderēja šajā gadījumā SG553. Un te jau augšā mēs redzam, ir viens pēdējais kontraterorists. Un aiziet piesomējam. Šau. Un tur viņš nāk ārā, pīrādziņi nāc ārā, un lieliski šau. Davai aktīvāk. Nobeidzamies, brēnu, un lieliski! Nice! Un atkal MVP manā kontā, un 4 kili! Oui! Nu, ko un ir iesācies? 19. Rounds, dārgie draugi, kā jūs redzat, 24-10 manā kontā. Un skatāmies, un lieliski es tiek galā ar vēl vienu no kontriniekiem.
Un tur jau mēs ieraugam, longām, mums ir viens no Donringiem, šo, un jē, viņš tiek ar manim galā, vienkārši sulīgajā, jē. Un jau tiks pēdējais manējais, ņem vienkārši AVP. Un skatāmies, kāds būs fināls, un manējais šo, un pēc viņam bija jāpārlādē, un viņš netiek ar pēdējiem diviem kontrateroristiem galā. Un bomba ir atdonētāsi, jā, un kontraterorists vien, nu ko? 15 pret 4. Nu, ko un ir iesācies 20. Rauns, dārgie draugi. Kā jūs redzat, vienkārši nekas nav izmainījies manā kontā, bet es domāju, vēl kaut ko vajadzētu šajā visā situācijā izmainīt. Un te jau mēs iekšā vienkārši laužamies, un lieliski es tieku galā ar vienu no kontrateroristiem. Un, oj, fantastiski vienkārši tiek ar manim galā viens no kontriniekiem. Un ir palicis pēdējais manējais pret diviem kontrateroristiem. Un skatāmies, viņš ierauga, un nē, viņš netiek ar garbiņu galā. Un tur jau momentāli vienkārši pieslēdzies kontratnieks, un jā, viņi atdonētē bombu. Izskatās, ka šī ir vecenajā, pēc profilu bildes varam redzēt S-Gaming Valera Chronospora kaut kāda. Whatever, bet jā, un kontrinieki gūst jau savu 5. uzvaru un 15 pret 5. Nu, ko arī atsācies 21. raunds, dargie draugi, kā jūs redzat, 26, 12, 3 MVP manā kontā. Nu, ko dodamies B? Un skatāmies, tur jau ir viens, un lieliski šeitiņā, es vienkārši viņu paņem un iznīcinu. Un tur jau vēl apakēlāmies, un jā, es nepaspēju viņu atieraudzīt, un tur jau momentā viņš man soda un tiek ar manīm galā. Un tur jau iznāk ārā, davai, rakstībāk manē, joj, kas notiek, mans pēdējais, viens pret vienu, mans pēdējais kruels un palcies ar AVP rokās, nu šau, aktīvāk. Un nu, davai, un viņš netiek ar viņu galā, un tur jau momentāli vienkārši kontraterorists iet atdonētēt bumbu, un rezultāts, jā, negrib mūsu komandu līdz galam uzvarēt, un 15 pret 6. Nu ko, dārgie draugi, iesākās 22. raunds, kā jūs redzat situāciju manā kontā, 27, 13, 3 MVP. Nu ko, vienkārši es esmu gatavs iznīcināt, davai dotamies iekšā B, vienkārši iemetam smoke. Un ar AK vienkārši ejam iekšā. Skatāmies, ka tur jau aiz sienas ir pasākies viens soldi. Un lieliski, es ar viņu tieku galā, fantastiski, jā. Skatāmies augšā pa lodziņu, viens drīz līdz. Un tur mēs paspējam, šau, un lieliski keidiņā, solīgi. Jau 2 kili manā kontā, bumba ir nodonētota. Un mūs ej visi 5 ir dzīvi. Un ņemam AVP. Un bang! Sulīgi! Iznīcinām! Un pēdējais! Un šo! Un nē, tur jau ar manim tiek galā! Bet tikmēr viņš ir palicis pēdējais, arī tūlīdās novērtīsim skatu uz viņu punktu, un te jau skatu punktu no kontraterorista lomas. Jā, viņš tiek galā ar vienu no mūsējiem, bet palicis viņš diez vai tiks galā ar trīs mūsējiem džekiem. Un iziet par vienu, un vēl viņš tiek ar vēl galā! Un viss lieliski MVP manā kontā! Un tā ir uzvara, jē! Fantastiski! 30 kili šajā kompetitīvā! 4 MVP, kopējais punkts skaits 68, vienkārši lieliski! Nu ko, dārgie draugi, liels paldies, ka noskatījāties šo kompetitīvu maču. Es ceru, ka jums tiešām patika, ka jūs aktīvi spiedīsiet mani kvēlākie fani pogas laiku, tas tiešām mani motivēs jums taisīt nākošās epizodes. Un tālāk vēl, un pēdējo reizi es gribēju varbūt tiešām pateikt, Sandim, kurš man uzdāvināja šo fantastisko Asimov AVP. Tiešām paldies tev, veicīties, ceru, varbūt arī sagaidīšu kādreiz vēl no tevīm kādu sirsnīgu donēju, tāpēc liels paldies tev, veicīties. Tāpēc tālāk, dārgie draugi, vēlreiz paldies, ka noskatījāties, atcerieties, jūs visi esat labākie, un sāciet arī jūs spēlēt CSGO. Līdz nākošajai reizei. Pīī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  Es centīšos kaut kā no viņiem aizbēgt. Kas tas bija? Re, kur tā galva, ar ko viņš spēlēja pasīt? Ej, tu nos! Te laikam ir ietankojis kaut kas daudz labāks par LeBron James! Oh! Aldons TV! Aldons TV! Hei,
jau, dārgie draugi, jūs esat atpakaļ Uldons TV un ir jauna CSGO epizode priekš maniem kvēlākajiem CSGO faniem, Nu ko, dārgie draugi, šodien izspēlēsim kārtējo competitive spēli, būs The Dust 2, un, bet pirms mēs sāksim ķersimies pie šīs spēles, gribēju jums parādīt savu inventori, varbūt kāds vēl nezin, varbūt daudzi jau zin, bet lūdzu, paskatieties man inventori un paskatieties ceturto skinu. Ir, tas ir mums AVP Asimo, oh my god, kur man uzdāvināja šis čalis, lūk, kur viņam, viņš pat tagad šobrīd sēž online, kad es filmēju šo video un spēlē competitive, kas ir čukers. Lūdzu uz ekrāna jūs varat arī redzēt viņa bildi, viņa īstais vārds ir Sandis, jā, un tiešām Sandi, liels tev, liels paldies, veicīt, es tiešām to respektēju, paldies par šo Asimo, un viņš pat šo skinu ir nosaucis manā vārdā, Uldons TV ar lieliskiem Kenny S uzlīmēm, un lielis, tiešām paldies tev liels par šo Asimo, es ar viņu tagad vienkārši šaudos. Tas ir man viennozīmīgi šobrīd mīļākais skins, tāpēc tiešām liels paldies tev, Sandīt, tu tiešām man pārsteidzi un super vecīt, super, tālāk, dargie draugi, bet es domāju, ka mēs pirms atkal ķeramies pie spēles, gribētu atrūstaisīt vienu trade-up contract un paskatīsimies, kas no mums tā, no mums izveidosies šoreiz. Jo, kā jau es pēdējās epizodes kaut kā taistos trade-up kontrakts, tāpēc paskatīsimies, saliksim 10 ieročus un kas no tā būs. Nu ko, dārgie draugi, es esmu izvēlējies 10 ieročus, nu tādus, kuri man nav vairs tik vajadzīgi, un paskatīsimies, ko mēs dabūsim par šiem ieročiem pretī, spiežam processed un parakstamies, mums būs atkal parakstīsimies kā Uldons te... Vē, come on, un spiežam submit kontrakt. Nu ko, un skatāmies šeit, būs name of record good, un skatāmies receive it good, un mēs iegūsim par šiem ieročiem mag 7 hit. Oh my god. Plus minus tāds lielisks tāds mag 7. Man liekas kaut kādu laiku atpakaļ, man viņš ir bijis, ot īsti es neatceros, bet tīri tāds simpātisks. Simpātis izkrās, spiežam continue, jā. Un lieliski šis mag 7. Manuprāt, viņš man noderēs, es viņu uzreiz varētu pārt uzreiz City side'ā. Un tālāk, dārgie draugi, tāpēc es domāju, ķersimies pie šī competitive spēles un paskatīsimies, kas tur notiksies. Jē, aizie! Nu ko, dārgie draugi, mačs ir sācies, Dust 2. Nu ko, pirmais rauns, pistoļu rauns, momentāli dodamies pa midu. Un kā jūs redzat, vesels bars, vienkārši visi teroristi dodās uz B. Un te jau viņi laužās ārā un laužās, un lieliski vienu heidiņā paņemu. Un tur jau vesels bars, man atkal priek... Yeah! Un lieliski vienkārši paņemam vienu no teroristiem heidiņā. Un tur jau nāk ārā vienkārši teroristu bars. Skatāmies, kāpēc situācija. Aiziet, man ļoti maz HP, un jā, viņš tiek ar manīm galā, nu ko? Un jā, tur jau manējais pēdējais gribēja skriet uz B, atbenotēt bombu, bet viņam tas neizdodas, viņu novāc, un 5-1. Nu ko, un ir iesācies 7. rounds, kā jūs redzat, 8 kill, 4 dead manā kontā, atkal ņemam Hyper Beast un dodamies uz priekšu. Un te jau ložamies iekšā B, un lieliski vienu paņemam. Un tik mēs ieragam, un nē, nu, ar mums tiek galā viens no teroristiem. Nu ko, skatāmies tālāk. Un lieliski manējais iznīcina, pirms pēdējo teroristi un pēdējais teroristi palicies. Un pēdējais, šau, un lieliski manējais cruels tiek ar viņu galā. Nu ko, un rezultāts ir 6-1, nāj. Nu ko, un ir iesācies 8. rounds, 9-5 manā kontā, pirmā vieta pārliecinoša komandā, nu ko, un dodamies. Un te jau mēs ejam iekšā B un skatāmies, ka bomba ir noplantot B, un tur viņš ir zem lodziņa. Davai šau, un lieliski es viņu iznīcinu, un tur jau manējais komandas biedrs atdonē to bombu, un rezultāts kļūst par 7-1, lieliski.
Nu ko, dārgie draugi, ir iesācies 9. rounds šajā kompetitīvā. Nu ko, dodamies uz B. Un tur jau nākārīt, un lieliski, es jau viņu iznīcinu. Un tas ir Rogun! Jā, es net neuzspēju ar viņu tik galā. Un vienkārši terorists man novāc. Nu ko? Un jā, un tas bija mans pēdējais dzīvais. Un terorists šoreiz tiek ar mums galā, un rezultāts jūs par 7-2. Nu ko, un ir iesāties 10. raunds šajā spēlē. Nu ko, joprojām situācija nav mainīsies manā kontā, dodamies uz priekšu. Un te jau mēs vēl ierodzinām, un lieliski, Kenja! Un vēl čau, davai, un lieliski, vēl viens manā kontā, sulīgi! Un jā, pēdējais atlikušais terorists bija paslēpies uz kastītēm. Un jā, viņš tiek ar manim galā, bet lūdzu, tur jau mans komandas biedrs Cruels. Vienkārši fantastisks novālēja viņu, un rezultāts kļūst par 8-2. Nu ko, un iesāties 11. raunds. 11. raunds, kā jūs redzat, 13-7 manā kontā. Viens MVP. Nu ko, dodamies B un skatāmies, tur jau ārā nāk momentāli terorists. Un viens iznīcināts. Manējie komandas biedri vienkārši iznīcina divus man teroristiem. Nu ko, vēl tikai 3 palikušie. Un tevi sieviešā, un nevēršā, lieliski tieku galā ar vienu ar 3. teroristu. Un vēl tikai 2 ir palikušie. O, tur jau mani komandas biedri tiek ar pēdējo galā. Nu ko, rezultāts kļūs jau par 9-2, nice! Nu ko, un ir iesācies 12. raunds, dārgie draugi. 14-7 manā kontā, un momentāli dodamies iekšā B. Un tas, kā mēs tur vēl un lieliski heidiņā iznīcina vienu no teroristiem. Momentāli ieprinam granātu, dodamies iekšā. Un skatāmies! Kā jūs redzat, viens ir aizslēpies, un šai, un jā, viņš tiek ar manim galā, yeah! Un lieliski, un jā, kontraterorists vien! Manēji vienkārši atkal apstrādā viss no teroristiem, un 10-2. Nu ko, un iecāsies 13. raunds, darbie draugi, 15-8 manā kontā, un dodamies iekšā. Un te jau skatēs, viņš izmanā, un jā, viņš tiek ar manim galā uz trepītēm pie ķomkas. Un Kruels pēdējais, un nē, viņam neizdodas. Viņam tā jau izdevās 2 kills savā kontā gūt, bet viņam neizdodas gūt pēdējo. Un terorists pierāl vienu punktu un 10-3. Nu ko, un ir iesācies 14. raunds, dārgie draugi. Momentāli dodamies pa mīdu, un skatāmies, tur jau terorists pars vienkārši dodas. 2 dodas uz B, un skatāmies momentāli. Un bangers, snedap, un jā, tur es mazliet viņu sašujos, un tur jau ar mani momentāli tiek galā. Un kontraterorists vien, lieliski, manējie tiek ar viņiem visiem galā, un rezultāts jau ir 11-3. Un ir iesācies 15. raunds, dārgie draugi. Nu ko, kā jūs redzat, manā kontā 15-10, viens MVP, bet nu ko, tas ir tikai sākums, dārgie draugi. Un tur jau es dodos uz priekšu, un tajā brīdī es un lieliski es tieku galā ar atlikušo pēdējo teroristu, vienkārši šeidiņā iznīcinu, un 12-3 noslēdzās šis raunds, un tūlītās mēs spēlēsim jau teroristu lomā, jē, aiziet. Nu ko, aiziet 16. raunds, pirmais raunds, kur kā mēs spēlējam teroristos, un pistoļu raunds, un skatāmies, kas viņā notiksies. Un te jau mēs dodamies iekšā A plantā, un tur jau mēs redzam, ka viens no kontraterorisiem, un lieliski es ar viņu tieku galā, un momentāli plantoju bombu. Un bomba ir noplantota, un tikmēr skatāmies, kad ir atlikuši divi kontrateroristi. Un terorists vien, jā, pēdējais atlikušais arī tiek iznīcināts, un tās ir beigas, un 13-3. Un ir iesācies 17. raunds, kā jūs redzat manā kontā. 17-10 pirmajā vietā ir viens no maniem, kam ir 19-7, bet tas tā nebeigsies, dārgie draugi. Un lieliski, tur jau es uzreiz momentāli iznīcinu vienu hediņā. Un vēl viens mums ir aplantā aiz kastēm, un šā, un lieliski, vēl viens tiek iznīcināts. Un tur jau 19 kilu uzreiz manā kontā, un vēl viens ir mums longa. Skatāmies.
Un tev es dodos iekšā un lieliski tieku arī ar trešo galā un lieliski MVP manā kontā un jau 20 kili, yeah! Come on! Nu ko, un ir iesācies 18. rounds. Nu ko, kā jūs redzat, atkal esmu pārvietojis uz pirmo vietu komandā ar 20 kiliem 10 dediem. Un skatāmies, tur jau mums no longa vienkārši aktīvu pressingo kontrterroristi. Un aiziet, lieliski izsēt vienu ar tiek galā. Un lieliski es tiek galā ar vēl vienu. Un ir pēdējie divi kontrieki. Un šau, davai, aktīvāk. Šau, yeah, hediņā. Lieliski man noderēja šajā gadījumā SG553. Un te jau augšā mēs redzam, ir viens pēdējais kontrterrorists. Un aiziet, esi piesomējam. Šau! Un tur viņš nāk ārā, pīrādzīgi nāc ārā! Un lieliski šau! Davai aktīvāk! Nobeidzamies, brēj, nodrāk! Lieliski! Nice! Un atkal MVP manā kontā un 4 kili! Oui! Nu ko, un ir iesācies? 19. rounds, dārgie draugi, kā jūs redzat, 24-10 manā kontā. Un skatāmies, un lieliski es tiek galā ar vēl vienu no kontriniekiem. Un tur jau mēs ieraugam longā, mums ir viens no kontriniekiem, šo, un jē, viņš tiek ar manim galā, vienkārši sulīgajā, jē. Un jau tik pēdējais manējais, ņem vienkārši AVP. Un skatāmies, kāds būs fināls, un manēja šā, un pēc viņam bija jāpārlādē, un viņš netiek ar pēdējiem diviem kontrterroristiem galā. Un bomba ir atdonētās, jā, un kontrterrorists win. Nu ko, 15 pret 4. Nu ko, un ir iesācies 20. rounds, dārgie draugi. Kā jūs redzat, vienkārši nekas nav izmainījies manā kontā, bet es domāju, vēl kaut ko vajadzētu šajā visā situācijā izmainīt. Un te jau mēs iekšā vienkārši laužamies, un lieliski es tieku galā ar vienu no kontrterroristiem. Un, oi, fantastiski vienkārši tiek ar manim galā viens no kontriniekiem. Un ir palicis pēdējais manējais pret diviem kontrterroristiem. Un skatāmies, viņš ierauga, un nē, viņš netiek ar garbiņu galā, un tur jau momentāli vienkārši pieslēdzies kontrnieks, un jā, viņi atdonētē bombu. Izskatās, ka šī ir vecenajā, pēc profilu bildes varam redzēt S-Gaming Valera Chronosfora kaut kāda. Whatever, bet jā, un kontrinieki gūst jau savu 5. uzvaru un 15 pret 5. Kas vēl viens iznīcināts, lieliski! Un tur jau vēl viens, un vēl viens, lieliski! Un tur jau ar manīm tiek galā, bet jā, 2 kill manā kontā. Un counter-terrorists win, lieliski! Manēja visi tiek ar viņiem galā, un rezultāts ir 1 pret 0. Un ir iesācies 2. rounds, 2-1. Manā kontā, nu un dodamies uz B. Un te jau mēs laužamies iekšā šor longā, un viens paņems lieliski. Te viens vēl labājā pozītē, davai, lieliski, es tieku ar viņu galā. Un MVP manā kontā, un counter-terrorists win. 2-0, yeah! Nu ko, un ir iesācies 3. round šajā kompetitīvā. Kā jūs redzat, pirmā vieta komandā, un 4-1. Atgādināšu, ka šī spēle tika izspēlēta jau pagājušo gadu, bet es gribēju viņu jums parādīt šajā epizodē. Un te jau es laužos iekšā šortā, dienā vienu darēsim lieliski heidiņā, solīgi. Un tur es ieraugu aplantā pēdējo atlikušo teroristu. Un skatāmies, un viņš jau aizskatītēm, un šau, lieliski! Nē, tur nebija es, bet tur bija mans komandas biedrs, bet jā, mēs tiekam ar viņu galā, un rezultāts ir 3 pret 0. Nu ko, un ir iesācies 4. rounds šajā spēlē, un dodamies longā, paņemam granātiņu, un mētamies šo tunelī. Pum, bet tur, diemžēl, neviens tajā brīdī nebija, aiziet! Un te jau es eju pa tunelīti. Skatāmies, kā jūs redzat, aiz sienām mēs varam redzēt divus no
No teroristiem man lieliski heidiņā vienu paņemu, un tur jau ar manim tiek galā otrs terorists. Un pēdējais lieliski! Manais komandas biedziņš iznīcina divus no teroristiem, un rezultāts ir 4-0. Nu ko, un ir iesācies piektais rounds, momentāli nopērkam Hyper Breast. Man šī M-ka vienkārši pieturjē. Es domāju, ka jums arī visiem patīk šī M-ka Hyper Breast skins. Nu ko, sākam! Un te jau lienāra viens no teroristiem! Tajā brīdī es jau viņu pamanu un šo lieliski tieku ar viņu galā pārlādējām. Un es jau dodos iekšā longā un skatāmies pa labu, uzreiz būs teroristi divi gabali. Šo un nē, viņi tiek ar manim galā, bet paskīsimies, kā veiksies mūsējiem. Un manējais ieraugām sodarās ar viens un nē, viņš netiek ar otru galā. Nu ko, pēdējais atlikušais terorists. Un counter-terrorists win, lieliski! Terrorists neuzteja noplantot bombu un jau 5-0. Nu ko, un ir iecācies sestais rounds, dargie draugi, atkal momentāli iegādājamies M-ku un Hyper Breast, lieliski! Lieliski, man tiešām patīk skatīties uz šo skinu, cik viņš forši izskatās.